Protams, līdz pārējiem. Tā kā mēs te braucam pašlaik iekšā prāmī. Nu, skatīsimies. Bet galvenais cauri neizbrauc. Ir aiz tā kuģa sākās jūra. Tu mola ja? Nofilmēts. Tu uzmanīgi. Brauc ūdenīmā. Ārprāts. Tu uz zemūdeni pacels augšā, iebrauc ūdeni. Aiztais logu, tur labsanīgi. Ārprāts. No. Ataisīt. Aiztaisīt. Dundurs. Nē! Nē! Gabītī, lūdzu nekliec. Pamēģi. Lūdzu nekliec. No, nē, ko tu esi? Gabītī, beidz. Ko tu esi darīt? Es nomiršu. Kur? Stopus. No, redz kā. Labi, ka priekšā mašīna savātāk mēs būtu izbraukuši saudzēšu. Cvīriec ar ātrīšiem, ka jābrauc šeit. Mēs ir brāc pēc. Cang, cang, cerungs. Būtu to varēja negrozīties tā. Sekojam pārējiem. Jā, vajag jābrauc savā. Jābrauc, brauc līdz pat galam, jā. Vienkārši līdz tā mašīnā brauc. Viss. Te mums ir jābrauc. Tā cau. Sā? Tādi. Braucam pa mušu sev. Neklējam krāstu. Viss ceļš ir akmens. Kas man cepuļ? Ar man pusēm akmens. Tur no savas. Vai kā palka būtumā palka? Žegatas vai kā? Žegatas. Oi, paskaties, kāda svētiņa ir sakramenta. Paskaties, pat nav mūrēta, vienkārši salikts. Fantastika. Fantastika, paskaties. Liekam ir pilnīgi taisna. Tā kā apstāvīgi. Fantastika, paskaties. Nofaču šito apakšā daunīti virsū malu tā. Šito te, šitie apvisītie. Čia. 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 Sētiņ. Sētiņ un malka augšā. Beidz. Kāpēc tu manis man modiks? Tu visu laiku gāzi man. Vai šitā māja nopiešķi. Vēl spēl tu godzīgi. Tu vajag gamizām. Tu godzīgi. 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 Tu Šīs ir klintis uz Muhu salas. Muhu sala. Ūdens arī tagad smirdīgs tas krasts. Tā braucam pāri no Muhu salas uz Sarema salu. Kaut kāds stambis vai kas tas tāds īsti ir? Saprat, ceļš jūras vidū. Jūrai pa vidi ir ceļš. Jūrai pa vidi ceļš. Skatāties abās pusēs jūra. Kāds jūs laikāt te pagītišām. Paskaties pilnīgi, ka tā ceļas nav mūsu. Tas laikā tas var paiedzam ūdens došē. Žaukstīties. Priekšā sārēmā mums. Paskatē, jau pilnīgi paskaties. Nu jā. Mēs būtu tā ūdens. Šitāds te garš. Šitāds ceļš. Jākliņķi. Jākliņķi. Viņš tāds tāpēks izskatās.
Nu, te ir tas meteorīta kraters, skor viņš izskatās interesantāk nekā varēja lasīt. Internetā. Tur var pat repēm noiet lejā. Tikā līdz tiem akmeņiem no. Un viss. Nu, kāpsim zemē. Sprādziens esot bijis tik liels kā Hirosima. Kas? Kā atombumbas sprādziens Hirosimā, kur visu pilsētu tiek iznīcināt. Tas nu. Kā viens augstā kalnā fotogrāfijā. Brūnais ir tas rūktais, bet... Tas ir lielākais tāds krāters Eirāzijā vispār. Pagad šo brūno. Kāpjam zemē. Kā tas izskatās 7. Gadsimtā pirms mūsu ēras, un iekavā rakstīts pirms 4000 gadiem. Domā, kā gribi. Tas ir viss, trefas beidzās. Tas uzvarēja tālāk uzbūvēt. Tie mēs esam šķie vidrē. Kā te viens sasitis. Baigais blīkšķis tev ir bijis. Tītens, jā, tīm. Fifa ar savu dēmu. Guti mamma ir augšē, tur kaut kur palika. Tur! Ha! Arī pie mammas. Roze, ja tu man arī lūdzu, kamēr tu vai? Roze! Sarīgi!